Darba procesā bieži nākas improvizēt. Ja nu kaut kas nolūst, atlūst un tā tālāk, ideja visu laiku ģenerējas pa jaunam. Tad Čārli, sveiks! Ona! Kā jūs iet? Tad ko tu mums šokat šeit uzaģīt? Kā jūs iet? Kā jūs zinat, arī visam pasākumam tēma ir mistērija. Un kas tā būs par mistēriju? Tas ir pats interesanti. Tev tieši tā kā tu teici, ka viss notiek procesā, viss ir improvizācija. Arī šī mistērija būs improvizācija. Tev tad ir galvā man ir ideja, doma. Bet mani sarunāju, mani jau ir procesā sarunāšu. Es ceru, ka tiešām jūs procesā sarunāsiet, jo ne jau vēl tikai pirmā vieta, vai ne? Laikam jau esmu labi runājoties savā starpā. Gan, gan, gan.